Lai arī diena bija apmākusies un nepārtraukti smidzināja lietus, Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils aizvadītajā sestdienā notika sacensības biatlons visiem. Kārtīgam biatlonistam netraucē laika apstākļi, tīpaši ir Madonā sniegs. Kā jūs redziet, sniegs ir, šautuvi joprojām atrodas īstajā vietā, un dalībnieki arī ir. Ja es nemaldos, vakardien man teica, ka pāris simts dalībniekam ir pieteikušies. Nu, tā, kad biatlons notiek, un kā vakar teica lielajā televīzijā, tad visi šodien dodās uz Madonu pārbaudīt, vai tiešām var slēpot un šaut. Vakardien tiešām bija ļoti daudz zvanu par to, vai pasākums notiks, un tā neticība bija liela, ka vēl ir, bet, kā redzam, šodien trasa ir ļoti labā stāvoklī, un dalībnieki par to priecājas. Skandarījumi par iespēju ikvienam izmēķināt spēkus biatlonā pauž arī Latvijas biatlona federācijas prezidente Baiba Broka. Liels prieks, ka Madonieši šādu jaunu tradīciju ir izveidojuši, un arī, protams, mēs kā Latvijas biatlona federācija esam ļoti priecīgi, ka mēs līdzdarbojamies, un, protams, paldies Latvijas Olimpiskajai komitejai sadarbībā ar Coca-Cola, kas ir uzsāks tādu jaunu lielu posmu, kā aktivizēt un kā īpaši uz jauno paudzi strādāt, lai viņiem patīk aktīvs dzīvesveids un izbaudīt un pamēģināt dažādas sporta veidus. Kā uzsver pasākumu organizatori, bijuši divi galvenie iemesli šo sacensību rīkošanai. Nākamgad ir jāorganizē tādas šīs lielās Eiropas meža darbinieku sportspēles, un tur biatlons arī nedaudz savādāk sanāk nekā varbūt klasiski, kad ir lielais sports, tur arī biatlona šautenis ir ieroči šautuvē. Tas bija viens no tiem, kas pamudināja veidot šādu pasākumu, bet otrs arī, protams, ir daudzas cilvēks ar iepriekš zināja, kas grib pamēģināt kādreiz uzstartēt biatlonā, bet, nu, ja nav tur licences ieroči un vēl nav iespējas startēt, tad šis ir tas moments, kad ir iespējas jebkuram, kurš vēlas pamēģināt sacensties biatlonā. Sacensībās kopumā piedalījās vairāk kā 100 dalībnieku. Dalībnieki ir no visas Latvijas. Nu, liels pulciņš, protams, ir vietējie madonieši, bet ir arī dalībnieks no Slovēnijas un arī no Lietuvas, tā ka sacensības ir kļuvušas arī starptautiskas, ne tikai vietējā mēroga. Starp dalībniekiem gan pasaules mērogā startējoši biatlonisti, gan cilvēki, kas pirmoreiz dzīvē pamēģina ko šādu. Cilvēki dabū to biatlona garšu, ko viņi skatītos televīzijā un domā, nu atkal nesašāva. Nu, paskatīsimies, kā viņam šodien pašiem veicas. Pirmo reizi startēja biatlonā? Pirmo reizi. Un kā bija? Grūti izšaut, kad rokas trīc. Cik sašāva? 7 no 10. Bet tas jau ļoti labi ir. Nu, tā. Pirms tam arī tika patrinējies, sanāca vai? 5 reizes atļauj izšaut pirms starta. Tas ir īsti? Jā. Ir interesanti, bet man liekas, mūsu galā nav īsti, kur to darīt. Slēpot, ja tāpat paslēpojam kaut kur. Bet šaut, tas nezinu, jāprasa, man liekas, kaut kur ceļas būs tuvākai. Īpaši padomāts iekārtojot atsevišķu šautuvi bija arī par pašiem mazākajiem. Mazie visu dienu, 4 stundas nepārtraukti skrēja, šāva, darbojās, un tā, kad par aktīvu dzīvesveidu, un es domāju, tur ir tā pirmās sajūtas nodarboties ar sporta veidu rodas tajā šautuvē, mazajā šautuvē. Sacensību noslēgumā dalībniekus gaidīja ne tikai uzvarētāju godināšana, bet arī vairākas pārsteiguma balvas. Paldies arī atbalstītājiem Sportland un Honeymoon, kuri arī ir piedalījušies apbalvošanas. Tur ir gan sporta inventārs, gan veselīgs uzturs. Tas ir tas, kas sagaida dalībnieks, un, protams, unikāla dizaina medaļas, kas ir gatavotas no koka un speciāli šim pasākumam. Latvijas pirmās atklātās sacensības biatlonā aizvadītas godam. Jācer, ka tā kļūs par veiksmīgu aizsāktu tradīciju.